Re, viss ēters ir te! Dzīve Latvijā kļūst dārgāka, bet iedzīvotāju noskaņojums par savu rocību sliktāks. Gandrīz pusē, jeb 46% Latvijas mājsaimniecību kopējā finanšu situācija šogad ir pasliktinājusies, tā liecina Svedbanka Finanšu institūta pētījums. Jā, un tas ir negatīvākais finanšu situācijas vērtējums pētījuma veikšanas vēsturē kopš 2013. Gada. Taču no otras puses, 52% jeb vairums Latvijas iedzīvotāju vērtē, ka viņu labklājība ir saglabājusies iepriekšējā līmenī vai pat uzlabojusies. Turpina Iļa Koziņs. Svedbanka Finanšu institūta un pētījuma aģentūras SKDS veiktā aptauja rāda, ka katrai sestajai Latvijas mājsaimniecībai jeb 15% ir ievērojami pasliktinājusies finanšu situācija. Savukārt spēju savilkt galus mēneša beigās pirms algas negatīvi novērtējuši 46%. Var teikt, ka gandrīz puse valsts iedzīvotāju dzīvo no algas līdz algai. Likt esošajam cenu pieaugumam pretim tikpat lielas ienākumus ir ārkārtīgi sarežģīti, dažiem pat neiespējami šobrīd. Un aptauja arī tieši arī rāda tos instrumentus, kā tad tiek galā šādā situācijā, un mēs arī redzam, ka tikpat liela daļa, kuriem ir grūti savilkt tos galus kopā, tikpat liela daļa sāk izmantot savus uzkrājumus. Protams, ja tādu uzkrājumi vispār ir, visvairāk finanšu situācija ir pasliktinājusi iedzīvotājiem vecumā no 45 līdz 63 gadiem, respondentiem ar pamata vai vidējo izglītību, kā arī iedzīvotājiem ar zemiem ienākumiem un bezdarbniekiem. Un pat tiem, kam ir bijis algas pieaugums, to faktiski noēd inflācija. Teiciens naudas joprojām vairāk nekā jebkad joprojām ir patiesis, bet par šo naudu nevar tik daudz nopirkt. Un tieši šis brīdis, tātad 2022. Gada beigas, varētu būt tas brīdis, kad šajā ekonomikas ciklā tieši pirktspējas kritums ir vislielākais. Šobrīd inflācija stabilizējas. Vienlaikus 52% aptaujāto atzīst, ka viņu labklājības līmenis vai nu nav mainījies vai arī ir uzlabojies. Turklāt iedzīvotāju negatīvais noskaņojums vēl nav novedis līdz reālai darbībai, proti krasam patēriņa samazinājumam. Nu, tā labā ziņa, ka pagaidām negatīvais tas noskaņojums nepārvēršas reālā darbībā. Mēs joprojām redzam, ka patēriņš viņas paturpinās. Jā, nu, ir neliels bažas par to, ka cenas auga ātrāk nekā algas, tad ar to uzkrājumi neaug, nedaudz ar to, kur patēriņa kredīti pieaug. Svedbanka Finanšu institūtā norāda, kaut arī cenu pieaugums turpināsies nākamgad, Latvijas iedzīvotāji var rēķināties ar valsts energoresursu atbalstu apkures sezonā, minimālās algas kāpumu līdz 620 eiro un citiem atbalsta veidiem. Iļija Koziņs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.